Labdien, dāmas un kungi! Ētrā raidījums attīstības kods. Rīt Latvijā tiek atzīmēta skolotāja diena. Tādēļ šo raidījumu vēlamies sākt ar izglītības tēmu. Šonedēļ Rīgas turisma un radošās industrijas tehnikumā notika seminārs Meistara diena. Tā tēma – Latgales reģiona kulinārijas mantojums. Man liels prieks, ka tieši šajā tehnikumā šodien notiks seminārs ar tēmu Latgales kulinārais mantojums. Jo šīs tehnikums iestājas Eiropas kulinārā mantojuma tikla. We are very happy to be here in this technical school. We have been invited by the school director and the crew around her, and we are very delighted to present ourselves and our network. Es pats Muri Āziknis, kulinārais mantojumu savu izmantoju pasākumos, pielūdzam mūsus iz Rīgu, iz tādu labu vītu. Mēs pārsvarā parādījām, kas, kādi iedieni mums Latgalē. Latgalē kulinārais mantojums bieži vien saistās ar zivīm. Un šodien mēs nogaršosim pildītas līdakas, ceptu sasarus, zivju zupu un svētdienas baltmaizes un ābolu sacepumu. Es esmu Rīgas turisma un radošo industriju tehnikumā pirmoreiz, un man šeit tiešām viss ļoti, ļoti patīk. Tas, ka te ir tik daudz jauniešu un ka mēs viņiem varam pastāstīt par to, ko darīja mūsu senči, kā viņi dzīvoja, kādus produktus viņi izmantoja, ko nozīmē šie kulinārā mantojuma ēdieni, tas ir ļoti, ļoti svarīgi, jo es domāju, ka viņi pabeiguši skolu, ieguvuši diplomus, aizejot lielajā dzīvē, arī atcerēsies labos Latvijas produktus, arī no Latgales. Preiļi ir mācību vieta, kur tiek realizētas tehnikuma programmas. Un šis ir unikāls piemērs, kad Rīga sadarbojas ar nelielu pašvaldību un ir iespēja mūsu Latgales jauniešiem apgūt tieši tādas pašas profesijas, kas ir Rīgā. Šodien atkal mūsu skolā ir tāda rosība un reizē ļoti patīkami mirkļi, jo mēs atkal esam kopā ar saviem uzņēmējiem, ar mūsu darba devējiem. Un tā kā mūsu izglītības iestāde, mēs arī esam Latgales kulinārā mantojuma biedrības biedri. Bez tam esam arī Eiropas kulinārā mantojuma biedrības biedri. Un aktīvi esam iekļāvušies, lai mēs veidotu Latvijas simtgadēju veltītos 100 recepšu grāmatu. Šodien pie mums notiek šis jaukais pasākums, lai varētu popularizēt Latviju, Latvijas ēdienus, Latvijas virtuvi un savu izglītības iestādi. Rīgas turisma un radošās industrijas tehnikumā turpinās uzņemšanas sekojošās jauniešu garantijas mācību programmās pēc 12. klases.